Re, viss ēters ir te! Jā, bet valsts svētku laiks man šķiet ir tas, kad pastiprināti gan bērnudārzos, gan skolos, gan sabiedrībā kopumā cilvēki atkal un atkal sāk interesēties par mūsu vēsturi. Un savukārt muzejiem katru gadu ir jauns uzdevums izdomāt, kā tad šos it kā jau daudziem labi zināmos faktus atkal pasniegt interesanti, saistoši un mūsdienīgi. Jā, un atgādināt pamatu patiesību, jā, ka tā nav lāčplēša dzimšanas diena, nedaudz vulgarizējot šo kādreiz no skolēnu, un ne tikai no viņu mutēm nākušo asociāciju ar 11. novembru vēsturiskiem notikumiem. Bet tieši tāpēc nedaudz arī palūkojoties uz vēstures faktiem un uz to, ko Kara muzejs piedāvā, šorīt mēs dosim vārdu mūsu kolēģiem Madarai Līcītei. Labrīt, Madar! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Jā, pirms 103 gadiem tika izcīnīta viena no būtiskākajām uzvarām mūsu valsts vēsturē, un uz sarunu esmu aicinājusi vēsturnieku Kara muzeja direktoru vietnieku Juri Ciganovu. Labrīt! Kāpēc ir svarīgi katru gadu atcerēties šos lāčplēšdienas notikumus? Tā ir mūsu armijas uzvara. Uzvara par ienaidnieku, kura, pateicoties kurai, arī tapa Latvijas valsts, un Latvijas valsts tika izcīnīta. Mēs varam pateikties tikai un vienīgi latviešu karavīram par izcīnīto valsti, un tas notika neatkarības kara laikā, tāda 100 un plus gadu atpakaļ. No 1918. līdz 1920. Gadam izcīnītajā neatkarības karā. Kad... Es nezinu, ka Latvijas valstī pat sākās kara darbība, pat nebija vēl gads? Tūlīt tās pat pēc neatkarības valsts proklamēšanas, tūlīt pat sākās arī neatkarības cīņas. Divi gadi gan asiņainu cīņu, kuru gaitā Latvijas armija no niecīgas saviņas cilvēku tapa par patiešām kaujspējīgu armiju, un pateicoties tam arī Latvijas valsts pēc tam tika atzīta starptautiskajā sabiedrībā. Ja Latvijas armija to nebūtu izdarījusi, tad Latvijas valsts nebūtu. Kas varbūt bija tas, kas deva Latvijas armijas spēkus? Vienainā bija skaidrs, ka maza, bet tomēr uzvarēja. Skaitliski maza pašā sākumā, protams, veidojās praktiski no nekā. Pirmkārt, tas ir laika gaitā radās ticība savai valstī. Mūsu tautā no sākuma tādas ticības varētu teikt, ka ļoti maz bija, bet pamazām tauta redzēja, ka valsts ir spējīga tikt galā ar tiem uzdevumiem, kas valstī pienākās, proti aizsargāt savus iedzīvotājus un izcīnīt savu valsti. Nu, un jau var teikt, ka 1920. Gadā, divi gadi pēc valsts dibināšanas, mēs jau bijām nobrieduši tam, ka mums var būt sava valsts, savi bruņotie spēki, un mēs varam būt noteicēji par savu likteni. Vai jau uzreiz bija skaidrs, ka šī diena būs lāčplēšu diena? Kā radās varbūt šis nosaukums? Nu, jā, tas ir, protams, Bermontiāde un tas, kas attiecās uz 11. novembri, it kā tās nebija, protams, vienīgās cīņas Latvijas teritorijā neatkarības kara laikā, bet nu, tas bija tas viens no tādiem spilgtākajiem momentiem, nu, cīņas pie Daugavas, cīņas pie Rīgas, cīņas pret vāciešiem, pret mūšseno ienaidnieku. Rainis ar savu poēmu Daugavu tātad uzreiz kas sakot, ieleca tajā momentā. Un uzreiz pēc neatkarības kara bija dibināts arī lāčplēšu kara ordens, augstākais militārais apbalvojums Latvijas Republikā. Un tā iegājās, ka 11. novembris tas ir diena, kad no Rīgas Pārdaugavas tika patriekt Bermonta karaspēks, iegājās kā lāčplēša vai lāčplēšu diena. Tas nosaukums bija dažāds starpkara posmā. Un sāka šo dienu saukt par lāčplēšu diena. Tas ir mūsu karavīri tika asociēti ar lāčplēšiem, kas beidzot nogāza to melno bruņinieku un iegāza viņu Daugavā. Vai arī pirmskārt Latvijā šī diena bija svināma svētku diena? Jā, protams, tā bija armijas uzvaras diena. Nu, kaut kas analogs līdzības kā... To svinēja kā armijas diena. Tie bija svētki, jā, protams, tie bija... Tā bija brīvdiena? Tā nebija brīvdiena, bet nacionāla svētku diena tā bez šābām bija. Jā, pēc tam uzreiz bija 18. novembris pēc nedēļa, kas bija tādī svētku gradācijā tā drusku augstāka, jā, tas ir nu, valsts dibināšana tomēr. Bet šo dienu tuvums 11. un 18. novembris, protams, var būt tās, kas sanāk tā, ka 18. novembris bija chronoloģiski drusku. Pirms to, nu, pēc notikumiem pirms 11. novembra, bet 11. novembris toties ir pirms kalendārā, pirms 18. novembra. Tas mūsdienās varbūt tās rada tādu nelielu sajukumu cilvēkos, bet
Bet jebkurā gadījumā kopš 1920. Gada, tas ir gadu pēc notikumiem, jau šo dienu sāk atzīmēt, es runāju par 11. novembri. Mēs arī šodien sēmam tādā simboliskā vietā pie automašīnas, kur ir ziedojuši latvieši, kur ir vēlāk Ukrainā sašaut. Ukraina arī cīnās par savu brīvību un neatkarību. Sakiet, vai šeit kara muzejā ir arī kāda īpaša ekspozīcija, ko var nākt cilvēku un aplokot? Jā, mums ir ekspozīcija par neatkarības karu, kurā, protams, ir pieminēta arī Bermontijā, tāpat tās kā citi neatkarības kara notikumi. Un visi laipni aicināti šodien, un arī citas dienas, bet šodien varbūt īpaši uz Latvijas kara muzeju. Šodien mēs strādājam ilgāk nekā citas dienas, proti mēs esam vaļā līdz 19:00 vakarā. Tātad cilvēki pēc tam, ka būs aizgājuši nolikt svecītes Krastmalā, ir laipni aicināti šurp un tiešām var apskatīt arī pēdējo mūsu jauniegumu, unikālo jauniegumu, tas ir kaujas mašīna, kas ir pabijusi Ukrainā un atceļojusi atpakaļ. Un tagad tā kļūst par mūsu ekspozīcijas sastāvdaļu. Un šodien mūsu lutina silts novembris. Un pārdaug vai ir kādu 5 objektu, kurus arī cilvēki var gaidāmajās brīvdienās apmeklēt un aplūkot, kas ir tapuši par godu Latvijas uzvarai? Jā, tādi objekti ir. Nu, sāksim ar augšu, varbūt tās ar bumbu kalniņu, tad ir sudraba kalniņš, tad ir piemineklis autotanku pulka karavīriem pulkielā. Daugavas Krastmalā taisni pretī vecrīgai atrodas vēl viena piemiņas vieta. Un galā paliek arī Dzegužkalns. Dzegužkalns vēl arī, protams, jā, tas ir tās piemiņas vietas, kas ir saistītas tieši ar Bermontiādi, tieši ar 11. novembri, tieši ar Latvijas armijas kaujām Pārdaugavā. Jo toreiz frontes līnija gāja pa Daugavu, tā vairāk nekā mēnesi nostāvēja frontes līnija taisni Daugavā. Vecerīgas pusē stāvēja tad Latvijas armijas karavīri un pretējā pusē bija naidnieks. Un šis naidnieks tika 11. novembrī no Rīgas patrīt.